Jauna kultūras laikmeta vēstoša herolda Tauris Būtiens, Jumurdas progresīvā korespondenta modinātājs sauciens, noskanēja par Latvijas laukiem un pļavām. Un modās visi, kas līdz šim gulējuši un nebija zinājuši, kas pie viņu miera vajadzīgs. Sacēlās latvieši stāvus, izberzēja acis un redzēja, pirmais darbs – iegādāties zugas kuili. Un kur kuilis, tur vajag būt stacijai. Un brauca mīļie latvieši un veda un taisīja, būvēja, mūrēja un cēla staciju tam kuilim, melnam kuilim. Un miers un saticība valdīja Latvijā, ne plaismošanās vairs tautā, ne mākslīgā šķirošanās, ne pēšanās. Svēnberģis ticis par dramaturgu jaunajā teātri un četri skaidri latvieši no tautas partijas paaugstināti par durvju sargiem Rīgas pilsētas rātsnamā. Kam miljons, tam miljons, kam nams, tam nams, bet ikatram latvietim savs kaktiņš un sava sīpoldobīte un sava melnā sugas cūciņā. Tad uznāca ļauna diena. Turks ar Prūsi sabiedrojās un uzbruka Latvijai. Aplēģirēja no visām pusēm un gribēja badā izmērdēt. Piesavināties visus biešu un burkānu laukus. Lojālā vācietība turējās, bet kad redzēja, ka neiet, tad deva latviešiem patronātu un zaķu šaušanas tiesības un lūdzās, lai nāk palīgā. Un ko darīja latvieši?
Viņi sapulcējās kā viens vīrs un izvēlēja Fritz Vainbergi par savu virsaiti. Un ko darīja Fritzis Vainbergis? Viņš lika no visām malām sadzīt kopā 500 tūkstošu reiz tūkstošu melnu cūku un darvā mērcētu salmu kušķus visām pie astēm siet. Un naktī, kad turki un prūši bija aizmiguši, viņš aizdedzināja salmu kušķus un dzina cūkas pret ienaidniekiem. Tie iztrūcinājās no tik daudz degošām lāpām un bēdza un nemitējās, kamēr bija aizskrējuši savā zemē. Un atkal valdīja miers un laime Latvijā.